ETV ziņu dienesta rīcībā ir jaunākie partiju reitingi. Augšgalā ir izmaiņas. ETV turpina vērtēt katru no 19 partijām, kuras vēlas iekarot Saeimas 100 krēslus. Šoreiz kārta pienākusi Aināra Šlesera politiskajam spēkam. Šobrīd arī šajā segmentā populistiskās partijas tas piedāvājums ir ļoti plašs. Mēnarda sala atkal pieejama, bet parādās arī zagļu problēma. Šīm lietām būtu jāatrodas muzejos, tām ir jābūt zinātniski pētītām. Nevis vienkārši kaut kur jāglabājas plauktiņos. Klāt jauna darba nedēļa un jauni notikumi. Labvakar, skatītāji! Laiks RTV ziņām 7:00, studijā Oskars Brāsliņš. Šo vakaru sāksim ar partiju jaunākajiem reitingiem, kurus apkopojas uzņēmums Faktum. Un tātad, pirmajā vietā ar 21% jaunā vienotība. Salīdzinājumā ar jūlija nogali šai partijai kāpums par 0,5% punktiem. Tālāk sarakstā seko izmaiņas. Otrajā vietā partija Saskaņa. Uz šo brīdi tai reitings ir 10,9% un kāpums par 0,6 punktiem. Pirms divām nedēļām Saskaņa bija 4. Vietā, bet no otrās vietas posteņa uz 3. Vietu novirzījusies Nacionālā apvienība. Tai tagad 10,5% un kritums par gandrīz 1% punktu. Tālāk seko attīstībai par, tai šobrīd ir 9,4% popularitātes reitingā un viss ievērojamākais kritums divu nedēļu laikā par 1,3% punktiem. Piektajā vietā Ulda Pīlēna pārstāvētais apvienotais saraksts. Šim sarakstam visstraujākais kāpums par gandrīz 3 punktiem, sasniedzot 7,7%. Sastāvvieta Zaļo un Zemnieku savienībai ar 7,7 punktiem un kāpums popularitātē par gandrīz 1 punktu. Septītajā vietā progresīvie ar 6,3 popularitātes punktiem un nebūtisks kritums. Pirms divām nedēļām šī partija bija 5. Vietā. 8. Ir stabilitātei 6,1% un kāpums par 0,8 punktiem. Un 5% barjeru vēl knapi pārvar konservatīvie. Uz šo brīdi Faktum aptaujā viņiem ir 5,9 punkti un neliels kāpums popularitātē. Ar to arī noslēdzas to partiju saraksts, kuras pārvar liktenīgo 5% barjeru. Aiz šīs strīpas uzreiz arī paliek Latvija pirmajā vietā ar 4,5% punktiem, kritums par puspunktu. Tālāk sako Latvijas Krievu Savienība ar reitingu 3,5 un nebūtisku kritumu. Tad 12. Vietā ir katram un katrai ar 2,2% un gandrīz 1% punkta kritumu. 13. Ir Republika 1,7% un nebūtisks popularitātes zudums. Tālāk sako partijas Suverenā vara, Tautas kalpi Latvijai, Apvienība Latvija, Kristīgi progresīvā partija, Vienoti Latvijai un Tautas varas spēks. Un par politiku turpinot, RTV ziņu dienests izvērtē visas partijas, kuras iekāro Saeimas 100 krēslus. Šoreiz kārta pienākusi politiskajam spēkam Latvija pirmajā vietā, un Zane Eniņa turpina plašāk. Latvija pirmajā vietā dibināta tikai pirms gada. Tomēr šīs partijas premjera kandidātam un lokomotīvei, bieži ar buldozeru un cita veida smago tehniku salīdzinātajam Aināram Šleseram, tas ir kārtējais mēģinājums atgriezties politikā. Viņš tajā darbojas teju vai gadsimta ceturksni. Iepriekš Šlesers izveidojis vairākas partijas vai to apvienības, vai bijis to vadībā. Saskaitīts, ka kopumā to bijis 8. Jaunākā politiskā projekta nosaukumā saskatāma līdzība ar ASV bijušā prezidenta Donalda Trumpa saukli Amerika pirmajā vietā. It's going to be only America first. America first. Tā nav vienīgā līdzība ar Trumpu, uzskata politoloģi Lelde Metla Rozentāle. Arī Šlesers pārstāv uzņēmējs un pat tiek uzskatīts par vienu no Latvijas oligarhiem. Arī Šlesera politiskā retorika ir lielākoties populistiska. Šobrīd arī šajā segmentā populistiskās partijas tas piedāvājums ir ļoti plašs. Un līdz ar to tā objektīvi jāsaka, ka no populistiskajām šī varbūt ir tāda salīdzinoši pat piezemēta populistiska partija, jo
viņu tie solījumi salīdzinām ar citu partiju, līdzīgi partiju solījumiem pat ir tādi diezgan tradicionāli. Šlesera līdzinējā politiskā biogrāfija ir ļoti raiba. Tajā ir gan ministru amati, gan skandāli. Viens no lielākajiem – Rīdzenas sarunas, kā arī domnieku balsu pirkšana jeb tā dēvētā Jūrmalgeita. Tajā Šlesers bija viens no galvenajiem personāžiem, tomēr krimināllietā oficiāli tikai liecinieks. Kā LPP-LC apvienības pārstāvs, viņš bijis arī Rīgas vicemērs, strādājis koalīcijā ar Nila Ušakovu partiju Saskaņas centrs. Par pilnvarojumu parakstīt Eiropas pilsētmēru paktu. Jāatcerās, ka faktiski Šleser kungs bija tas, kā dēļ tika atlaista 10. Saima, ko izdarīja valsts prezidents Valdis Zatlers, kur visa tauta, nu vai liela tautas daļa, pieprasīja no prezidenta to, ka lūk, viņi nav ar mieru, ka šāds cilvēks atrodas parlamentā. Šlesers par naudas trūkumu nevar sūdzēties. Kopā ar ekspremjera Andras Čēles ģimeni viņam pieder autopārvadāšanas biznesa, kā arī daudzi citi. Taču kas turīgo uzņēmēju atkal villina politikā? Politoloģi uzskata, ka tā varētu būt vēlme revanšēties un ka tāda varētu būt arī citiem politiķiem šajā sarakstā. Piemēram, ja mēs atceramies arī Krištopānu kungu, kurš arī tad, kad viņš aizgāja no politikas, viņš bija pat savos izteikumos par Latviju ļoti asi, saucot Latviju par muļķu zemi, un ka šeit viņš vispār negrib dzīvot, un te ir sākot, viņš teica, šodien tā paskatījos atpakaļ, viņa dažādas izteikumas sākot ar to, ka te ir riebīgs klimats, un beidzot ar to, ka te ir nekur nederīgi cilvēki, tad es domāju, kas atkal ir mainījies, vai klimats ir uzlabojies, vai kā. Šlesera partijas deputātu kandidātu sarakstā ir arī daudz citu skaļu vārdu. Salīdzinoši bieži kritizētā Ramona Petrāviča, ilgadējais Rīgas domas deputāts īsu brīdi mērs, bet galvenais pilsētas īpašuma pārzinātājs Oļegs Burovs, brīnumūdens memory water tirgotājs Jānis Pļaviņš un citi. Tas, par ko varbūt vēlētājiem vajadzētu aizdomāties, ir tas, ka šī, protams, ir līdera partija, kura pulcējas ap vienu cilvēku. Partijas Latvija pirmajā vietā programmā akcentētas kristīgās un ģimeniskās vērtības, taču paust arī apņemšanās ievies tautas vēlētu valsts prezidentu, likvidēt satversmes tiesu un izmaksāt kompensācijas tiem, kuri par nevakcinēšanos pret Covidu zaudēja darbu, samazināt darba spēka nodokļus un tam līdzīgi. Programmā turklāt paredzēts ar pastāvīgās uzturēšanās atļaujām nodrošināt noteiktiem kritērijiem atbilstošus ārvalstu investorus. Jaunākie faktumi reitingi liecina, ka šī partija paliek zem 5% barjeras. Zana Eniņa, RTV. Atgādināšu, ka RTV ēterā no 19. septembra būs skatāmas RTV ziņu dienesta veidotās debates Latvija testē Saimu. Tajās jau ierasti būs arī kandidātu testēšana, kurās politiķiem būs jāpierāda savas zināšanas un izpratne par valsts darbu. Bet 14. Saimas vēlēšanas notiks 1. oktobrī. Šodien dibināts akciju sabiedrību Latve Energo un Latvijas valsts meži kopuzņēmums – Latvijas vēja parki. Plānotās investīcijas vēja parku izveidē būšot vienas no lielākajām Latvijas vēsturē un sasniegs 1 miljārdu eiro. Par jaudām runājot, plānotie vēja parki sasniegs 800 megavatu jaudas, kas nozīmē saražot 2,4 teravatstundas elektroenerģijas gadā, kas ir ap 30% no pērn Latvijā patērētās elektroenerģijas. Vēja parkus plānots attīstīt mežos, nomaļās vietās tālāk no iedzīvotāju acīm. Tas nebūs atsevišķas vēja turbīnas, bet gan parki ar vismaz 11 turbīnām. Izvietot parkus plānots dažādās Latvijas vietās, bet pirmie kopuzņēmuma vēja parki varētu veidoties pēc 3 līdz 5 gadiem. Atgādināšu, ka ministru kabinets šogad 21. jūnijā deva atļauju Latvenergo un Latvijas valsts mežiem kopuzņēmuma dibināšanai, lai veidotu stratēģiskas nozīmes lielas jaudas vēja enerģijas parkus. Un vēl būtiska aktualitāte – patēriņa cenas jūlijā salīdzinot ar jūniju Latvijā augušas par 2,2%, bet gada inflācija Latvijā sasniegusi 21,5%. Tā šodien paziņoja Centrālā statistikas pārvalde. Lielākais cenu lēciens gada laikā bijis ar mājokli saistītām precēm un pakalpojumiem teju par 51%, ko galvenokārt ietekmēja dabasgāzes tarifu pieaugums.
Iespaidīgs cenu kāpums jūlijā bija arī degvielai, kas sadārdzināja ar transportu saistītās preces un pakalpojumus. Cenas palielinājušās teju visās preču un pakalpojumu jomās. Arī pārtikai, dzērieniem, alkoholam, ar restorānu un viesnīcām saistītiem pakalpojumiem un veselības aprūpei. Bet par pensiju indeksāciju runājot, šajā gadā izdienas invaliditātes apgādnieka zaudējuma pensijām un atlīdzībām tiks piemērots indeks 1,2287. Indeksu veido gada inflācijas rādītāji un 50% no apdrošināšanas iemaksu algu summas reālā pieauguma procentiem. Tas nozīmē, ka šogad tiks indeksēts viss pensijas un atlīdzības apmērs, ja tas nepārsniedz 534 eiro. Savukārt tām pensijām un atlīdzībām, kuras ir lielākas par 534 eiro, indeksēs daļu no piešķirtās summas. Līdzīgi kā iepriekš, arī šogad vecuma pensiju indeksācijā tiks piemēroti dažādi indeksi, kas atkarīgi no cilvēku uzkrātā apdrošināšanas stāža. Jo lielāks apdrošināšanas stāžs, jo lielāks indeks tiks piemērots un lielāku vecuma pensijas pieaugumu cilvēks var sagaidīt. Svarīgi atcerēties, ka augustā pensijas un atlīdzības tiks izmaksātas līdz šim saņemtajā apmērā, bet septembrī tās izmaksās jau palielinātā, jeb indeksētā apmērā kopā ar neizmaksāto indeksācijas palielinājumu par augusta mēnesi. Pēdējā mēneša laikā liela uzmanība pievērsta arī satiksmes kultūrai Latvijā. Proti, statistikā par ceļu satiksmes negadījumiem iezīmējas negatīvu tendenci. Pēdējo sešu mēnešu laikā ir būtiski pieaudzis to negadījumu skaits, kuros vainojami dzērāja šoferi. Sešu mēnešu laikā reģistrēti jau 465 gadījumi, kas ir par 150 gadījumiem vairāk nekā tādā pašā laika posmā pērn. Pirmajā pusgadā reģistrēti gandrīz 9000 avāriju. Tieši dzērāju šoferu dēļ 145 cilvēki ir cietuši un 4 miruši. Bet vēl 49 cilvēki miruši citu iemeslu uz ceļiem dēļ, tajā skaitā, kad autovadītājs pārkāpis ātrumu. Pilsētās atļauto braukšanas ātrumu ievēro vien 40% autobraucēju, bet ārpus apdzīvotajām vietām braukšanas ātrumu ievēro nepilni 30% transporta līdzekļu vadītāju. Ātra braukšana, agresīva braukšana un neapdomīga braukšana var veicināt dažādus traģiskus atgadījumus ne tikai sev, bet arī apkārtējiem transporta līdzekļiem un transporta līdzekļu pasažieriem. Tādēļ arī nu pat sāktās kampaņas nosaukums ir smaga kāja izraisa nāvi, nespied gāzi grīdā. Tas mērķis ir pievērst sabiedrības uzmanību pārgalvīgas braukšanas sekām. Iepriekšējo vasaru pieredze rāda, ka tieši jūlija un augusta mēneši ir tie, kad ceļu satiksmē norit vissmagākās avārijas, visvairāk notiek ceļu satiksmes negadījumi ar smagām un arī letālām sekām. Šīs kampaņas laikā šajā nedēļā gan Rīgā, gan reģionos policija pastiprināt uzraudzīs pārkāpējus un veiks reidus. Problēmas risināšanai direkcija rosinājusi veikt izmaiņas likumā, sodīt autovadītāju par jau pirmo pārsniegto kilometru stundā. Ministrijas jau esot sākušas gatavot priekšlikumus. Pirms diviem gadiem uzsāktie Bauskas pilskalna ziemeļa nogāzes stiprināšanas darbi ieilguši gandrīz par 8 mēnešiem. Būvnieks skaidro, ka objektam ir sarežģīta piekļuve, jo materiāli esot jāpiegādā pa upi, bet tam traucējot biežās lietavas, kas pārlieku paaugstina ūdens līmeni upē. Situāciju izpētīt devās RTV žurnāliste Sandra Leitāne. Noslīdējumi Bauskas pilskalna ziemeļpusē bijuši jau pirms pāris gadsimtiem, bet mūsdienās, kad upe mainījusi savu gultni un mainās arī klimats, bažas par pils drošību aizvien augušas. Šeit ir veikti ģeotehniskajās izpētes darbi un konstatēt, ka pils faktiski stāv uz morēnas kalna, kas ir stingrs māla kalns, praktiski klints stiprībā. Bet tajā kalnā vietām ir tādas smilšu sēris, pa kurām ūdens no visas apkārtējās teritorijas lielu nokrišņu gadījumā filtrējās uz to nogāzi, un tie noslīdējumi rodas tieši tajās vietās.
2019. Gada rudenī, piesaistot Eiropas Savienības finansējumu, tika uzsākta pils ziemeļu nogāzes stiprināšanas darbi 150 metru garumā. Projektā paredzēts, ka darbus bija jāpabeidz jau pagājušā gada septembrī, tomēr tas nav izdarīts. Bija atlīdzis pats gals šiem nostiprinājumiem un tika atrakta šī te klints, uz kuras balstās tie nostiprinājumi un atklājās, ka šajā klintī ir apmēram 7 līdz 10 metrus gara, 10 līdz 15 centimetru liela plaisa. Un līdz ar to nācās darbus apturēt. Lai darbus turpinātu, nācies veikt izmaiņas projektā, kas paredz klintī ierakties dziļāk. Tomēr kopš pagājušā rudens būvniecības darbi tā pa īstam nemaz neesot atsākušies. Un arī šodien nogāzes malā stāv tikai vientuļš ekskavators. Nu, tā viņš ir jau tāpēc, ka mums tur ir stipri ierobežota tās darbības iespējas, jo ir zivinārs. Un nākamais, kas ir, ka mums ir tā materiāla piegāda caur Mēmeles upi. Līdz ar to mums tajā līgumā ir paredzēti tie tehnoloģiskie pārtraukumi, kurus mums diemžēl nākās diezgan aktīvi pielietot. Un arī, ja pagājušā nedēļa jau bija ūdens līmenis pieņemams, tad šonedēļ jau viņš atkal ir pacēlies augšā. Tehnika pašlaik tur iekšā ir, bet materiālus pievest mēs nevaram. Būvniecības uzņēmuma projektu vadītājs skaidro, ka darba pabeigšanai esot vajadzīgas tikai 2 nedēļas. Pils muzeja direktors gan teica, ka it kā nokavētie 8 mēneši neietekmēšot projektu īstenošanu un tam piesaistītā finansējuma apmēru. Tiek iesniegti iesniegumi, kas ir pamatoti ar neparedzētu situāciju un pārmaiņas radīja. Tas atklātā plaisa, kad vajadzēja papildu zemes darbu sveikt un augstāk pacelt to gabionu sienu, tas radīja it kā papildus pa 26 tūkstošiem palielinājumu, bet mums bija savukārt šajā projektā pirmkārt jau bija rezerve iekļauta, paredzot, ka šeit situācija nevarēs paredzēt. Vai nogāzes pēdējā posma stiprināšana izdosies paveikt jau šomēnes, esot atkarīgs no laika apstākļiem. Sandra Leitāne, Andrs Pāns, RTV. Ar ūdens līmeņa svārstībām, bet gan jau citā upē, Daugavā, radusies vēl kāda problēma. Līdz pat augusta beigām Pļaviņu un Rīgas Hess ūdenskrātuvēs pazemināts ūdens līmenis. Šo laiku aktīvi izmanto personas, kuras atsaktajās arheoloģiskajās senvietās meklē vēsturiskās liecības, kas gan visbiežāk nelegāli tālāk nonāk pārdošanā ārpus Latvijas, un tādējādi valstī pazaudējot būtisku vēsturisko kultūras mantojumu. Uz Mēnārda salu devās arī kolēģe Dace Siliņa. Līdz ar ūdens līmeņa pazemināšanu Daugavā, iespēja ar kājām aiziet uz Likteņupē esošo Meinardas salu Ikšķilē, kur atrodas vecākā mūra ēka Baltijā, steidz izmantot ne tikai turisti, bet arī personas, kuras ar metāla detektoriem cer atrast kādu arheoloģisko liecību, lai gan tas šādās vietās ir pretrunā ar likumdošanu. Tāpēc Ikšķilietis Kaspars Špēls, kā pats saka, ik rītu dodas apgaitāk ar Meinardas salu. Bez liekas moralizēšanas arī kādiem cilvēkiem pasaka, kur jūs tieši atrodaties, ka šeit ir apakšā vai šī ir kapulauka teritorija. Kaspars teritorijas monitorēšanu veids brīvprātīgi. Viņš atzīst, nevar nostīties, ka tādā veidā tiek zaudēta daļa Latvijas vēstures. Šīm lietām būtu jāatrodas muzejos, tām ir jābūt zinātniski pētītām. Nevis vienkārši kaut kur jāglabājas plauktiņos vai arī jābūt, nezinu, pieejamām kaut kur Skandināvijas vai Vācijas izsoļu namos. Kaspars rāda bedri, kas visticamāk izrakta šonakt, un tas ir esot iecienītākais meklētāja darba laiks. Vienkārši metāla meklētājs uzrāda signālu, tiek parādās, ka tur ir kāds metāls, tiek izrakts. Racējs pamana to, ka te ir kaut kāds nevērtīgs metāla gabaliņš, viņš tiek nomests un bedrīti paliek. Un dodas tālāk. Kā RTV norāda Nacionālajā kultūras mantojuma pārvaldē, metāla detektora izmantošana kultūras pieminekļu izpētē ir jau ilgstoša problēma, un līdz ar to arī daļa no vēstures liecībām valstī ir zudusi. Mēs nevaram bezgalīgi spēlēt šo te kaķu spēli, kurš tagad pārkāpj un vai man pieķers vai nē. Man liekas, ka cilvēki ļoti labi apzinās, ko viņi dara. Mums jau arī ir ļoti daudz godīgi, kas paziņo pa tiem atradumiem. Jā, viņa detektori meklējuši, un tad mēs kaut kādā veidā palīdzam sakārtot situāciju.
Tāpat aktīvu problēmas risināšanā iesaistās zemju īpašnieki, uz kur īpašumiem atrodas kultūras pieminekļi. Un tāda pašiniciatīva šeit pat būtu vērtīga, ka cilvēki saprot, ka tas ir mūsu kopējais kultūras mantojums, ka mūsu kopējā atbildība, lai šis mantojums saglabātos. Ja iedzīvotāji konstatē pārkāpējs, par to jāziņo policijai, un iespēja robežās jāfiksē pārkāpējs un informācija jānosūta Nacionālajai kultūras mantojuma pārvaldē. Par minēto likuma normu pārkāpšanu piemērojama administratīvā vai krimināla atbildība. Dace Siliņa, Artis Supe, Vidzemes televīzija. Tikmēr Nacionālā kultūras pārvalde uzsākusi izzinošu pasākumu ciklu Sakrālais mantojums – jaunas atklāsmes. Pirmais no pasākumiem, kā veltījums Romas katoļu baznīcas mantojumam, sadarbībā ar priesteri un tekstilu mākslinieku Andri Vasiļevski aizvadīts aizputē. Tur bija apskatāma gan unikālu sakrālo tekstīlu izstāde, gan varēja dzirdēt dažādus pētījumus, gan piedalīties zelta diegu izšūšanas meistarklasē. Un vairāk stāst Ieva Benfelde. Tagad ir kā pēdējais. Mēs esam nonākuši līdz ornātam, jo ornāts, jeb no latīņu valodas ornāre, vārda, rotājums. Tā reliģisko tērpu izstādes Kāziet Kurzemes ornāts atklāšanā priesteris un tekstila mākslinieks Andris Vasiļevskis uzskatāmi papildina savu stāstu par kolekcijas tapšanu, īpatnībām un nozīmi. Aizputs muzejā vienkops redzami tērpi, kas ikdienā atrodas dažādās tekstila krātuvēs, lielākoties no Liepājas Svētā Jāzepa katedrāls un Alsungas. Tā acīm var pieskarties pat 17. Gadsimtā radītiem brokāta diegu izšuvumiem. Pavisam par valsts nozīmes mākslas pieminekļiem atzītas 38 sakrālās tekstīlijas. Izstādē nav eksponētas tikai divas no tām. Tieši pats audums, kas ļoti skaisti runā par to, kā tika importēti tekstila šie tie materiāli uz Kurzemi. Tā ir tā estētiskā puse, kādēļ arī valsts ir atzinusi šos mākslas pieminekļus patiešām par vērtīgiem un iekļaujamiem. Tā vai katru gabaliņu atsevišķi nomerit, nogriezt un piešūt. Tekstīlī izšūšana bija vesela nozara, kur pie viena darba radīšanas darbojās liela rokdarbu meistara komanda. Cik tas bija smalks un laikietilpīgs darbs, varēja izbaudīt zelta izšuvuma meistarklasē pie Tatjanas Kolosovas, divās dienās radot vienu detaļu – lilijas ziediņu, kas redzams 19. Gadsimtā radītā sienas panno. Tas ir brīnišķīgs darbs. Es domāju, ka trīs gadu laika var izšūt. Un pie tā, ka daudz cilvēki strādās pie šitāte darbiņa. Tas ir diezgan smags darbs. Lekcijas izstāde un meistarklases aizputē bija pirmais notikums Nacionālās kultūras mantojuma pārvaldes rīkotā ciklā Sakrālais mantojums – jaunas atklāsmes. Pavisam šādi paredzēti četri notikumi, katru veltot citai konfesijai. Sakrālais mantojums ir viena no visbūtiskākajām mūsu mantojuma sastāvdaļām vispār, gan kvantitatīvi, gan arī pēc vērtības. Likās svarīgi to neturēt atvilknēs, bet veidot atgriezenisko saiti ar sabiedrību un šo mantojumu popularizēt. Ja sākotnēji bija plānots, ka izstāde Kāziet Kurzemes ornāts aizputas muzejā būs aplūkojama tikai uz projekta pasākuma laiku, tad pēc lielās cilvēku intereses tā tiks eksponēta vēlreiz visu oktobri. Ieva Benefelde, Lants Peršovičs, Skrundas televīzija. Ziņas arī internetu portālā rtv.lv. Turpinājumā skatieties raidījumu mājām sētā, bet tagad vēl laika prognoze. No vēl mierīgu vakaru un uz tikšanos ziņās 9. Cilvēkam vajag dārzu. Dārzam vajag māju. Averto. Šajā naktī debesis valsts teritorijā daļai mākoņainas, taču būtiski nokrišņi netiek prognozēti. Vietām valsts galējos austrumos veidosies migla, bet gaisa temperatūra pazemināsies līdz 10-13 grādiem valsts austrumos, savukārt centrālajā un rietumu daļā siltāks – 13-17 grādi. Dienā saule mīsies ar mākoņiem, dienas pirmajā pusē Rīgā iespējams lietus, citur nokrišņi netiek prognozēti. Saulēnākā diena sagaidāma centrālajā un valsts rietumu daļā, vairāk mākoņa austrumos. Gaisa temperatūra dienas vidū paaugstināsies līdz 20-22 grādiem.
Savukārt, tuvākajās dienaktīs raugoties, debesis būs gan skaidrs, gan būs arī mākoņi pie debesīm, vietām iespējams arī īslaicīgs lietus. Bet gaisa temperatūras minimums naktīs būs ap plus 10 grādiem, maksimums ap plus 17 grādus silts naktīs. Savukārt, dienas gaišajā laikā gaisa temperatūra iesils no 20 līdz 28 grādiem, un siltākā diena sagaidāma piektdien, tad arī saulēnāks būs Kurzemē, bet nedaudz vairāk mākoņu pārējā valsts teritorijā.